Sociālo un darba lietu komisijas zāle šodien pilna. Vienā pusē ārsti un speciālisti, otrā alkohola nozares pārstāvji, bet pie galda deputāti un veselības ministrija, kas sagatavojusi līkuma grozījumus. Tās aprēķini rāda, ka zaudējumi, ko valsts budžetam rada alkohola posts, ir nesamērīgi lielāki par ieguvumiem, ko valsts budžetā ienes pārdotie dzērieni un nodokļi. Mums mirst no šādām slimībām 30, 40, 50 gadīgi pacienti, ja? Un viņi pēc tam nav vairs darba spējīgi, nu, viņi, protams, nav darba spējīgi, ja? Viņi ir nomiruši, ja? Un viņi ir valstī zaudējums, ja? Mūsu valstī, kur iedzīvotājs skaits rūk un sarūk, ja? Tad tas ir būtiski, kas vēl ir būtiski, ka šie cilvēki nestrādā, viņi neviens nestrādā. Viņiem galvenais ir kaut kur piehaltūrēt, dabūt to alu vai šņābi. Ārsti uzsver, pie mediķiem arvien biežāk nogādā arī nepilngadīgus jauniešus, kas ir 3 un pat 4 promiļu reibumā. Ved arī cilvēkus no traumu punktiem, kas savas traumas likums sakarīgi guvuši dzērumā, izpostītas dzīves. Tātad vakar neizglābām 35 gadus vecu vai jaunu vīrieti, kurš pēc 4 mēnešu sistemātiski lietošanas ar alkohola smagu delīriju diemžēl nomira. Nodaļā man ir 37 gadus veca sieviete, kur vairāku gadu dzēšanas rezultātā ir guļoša uz gultas. Bet savi argumenti nozarei un par katru no kopumā 43 priekšlikumiem. Degvielas uzpildes stacijās esot jāturpina tirgot alkoholu. Nav nekāda savilkta kolidācija ar to, ka tieši tas alkohols, kas būtu degvielas uzpildes stacijās iegādāts, nestu lielāku ļaunumu nekā citās vietās. Iebilst arī pret reklāmu, akciju ierobežošanu, īsākiem tirgošanas laikiem un vecuma, no kāda drīkst pirkt alkoholu paaugstināšanu. Jebkura vecuma palielināšana mums ierobežo, jāsaprot, kad vairums Eiropas valstīs tas ir 18 gadi, tā kā tas turismam neapšaubām kaut kādīgi iekodīs un, protams, diezgan komiski, kā izskatīsies, kā man kolēģi teica, ka kāzas svinībās, kurā jaunlaulātie 19-20 gadu veci cilvēki, šampaglēniešu glāzes varēs saskandināt, bet paši to iegādāties nevarēs. Pievērsīsim vairāk uzmanību tam, kā mēs īstenojam jau realizētās politikas un neaizrausimies ar jaunu politiku radīšanu, kas ir iespējams maz efektīvs, bet nozare graujoša. To es varu apgalvot no savas nozares prizmas. Alkohola nozare ieteikt izvēlēties, vai tad šie priekšlikumi graus nozari, vai arī būs galīgi neefektīvi, jo droši vien, ka abi divi vienlaikus nevar pastāvēt. Diskusijas ilga gandrīz pusotru stundu. Prognozējams, ka likuma grozījumu pieņemšana prasīs laiku. Kā jūs redzējat, šodien mums ir daudz jautājumu, daudz viedokļi, ir viedokļi par, ir viedokļi pret, ir, bet katrā gadījumā mēs ļoti ceram, ka tomēr līdz gada beigām mēs nonāksim pie kāda rezultāta. Atgādināšu, ka pašlaik Latvijā ir lielākais alkohola patēriņš nevien Eiropas Savienības, bet arī OECD valstu vidū. Un pēc Pasaules veselības organizācijas Latvijā aplēsēm alkohola lietošanas seku dēļ ik gadu valsts zaudē tik daudz iedzīvotāju, cik dzīvo alūksnē. Vita Anstrete, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.